Mēs jau esam sākuši darbu ar dažādiem partneriem, lai būtu droši, ka tas notiks, un visi tie, kuri pastrādājuši kara un agresijas noziegumus, stāsies tiesas priekšā. Lai to varētu īstenot, mēs vispirms strādājam ar Ukrainas ģenerālu prokuroru, kur jau ir notikušas izmeklēšanas un tiesas procesi, tad ar dalību valstīm un viņu nacionālo kompetenci, bet svarīgāk par visu, mēs strādājam ar Starptautisko kriminālu tiesu, kur jau notiek izmeklēšanas. Pret Krievijas prezidentu ir izdots aresta orderis par bērnu deportēšanu, un šī ir pirmā reize vēsturē, kad mēs strādājam laikā, kad joprojām turpinās karš. Un lai būtu droši, ka mēs aiziesim līdz galam, mēs, Eiropas Tieslietu aģentūrā, esam izveidojuši jaunu sistēmu. Tagad ir iespējams izveidot datu bāzi ar pierādījumiem par visiem Krievijas pastrādātajiem kara noziegumiem. Un līdz ar to apmainīties ar šo informāciju ar vajadzīgajām prokuratūrām, jo tas būs varbūt nedēļu, mēnešu, bet varbūt arī gadu jautājums. Šis darbs tiešām ir ļoti sarežģīts, jo noziegumi, kamēr ir karš, arī turpinās. Jā, un ir svarīgi turpināt vākt pierādījumus gan Ukrainā, gan runājot ar cilvēkiem, kuri ir devušies bēgļu gaitās un ir bijuši spiesti pamest savas mājas. Esmu pārliecināts, ka galu galā mums būs dažādas procedūras, lai sauktu Krievijas cilvēkus pie atbildības, piemēram, cilvēktiesības. Tā varbūt ir Eiropas cilvēktiesību tiesas kompetence, lai sniegt upuriem atbildi, jo mums ir arvien vairāk individuāli prasību un pieteikumu tiesai Strasbūrā par nodarījumiem gan ukraiņu īpašumiem, gan cilvēkiem fiziski. Bet ir ļoti svarīgi turpināt darbu dažādās formās, lai galu galā viss tiktu taisnīgi iztiesāts un noziedznieki zinātu un saprastu, ka var nonākt tiesas priekšā. Mans darbs nav pateikt, kurš ir vainīgs un kurš nav, bet gādāt visiem izmeklētājiem, prokuroriem, tiesnešiem tādas iespējas, lai viņi varētu darīt savu darbu. Un gluži tāpat mūsu tieslietu aģentūrā veidojam pierādījumu sistēmu agresijas noziegumiem. Un tagad mums ir jāizdiskutē ar partneriem, kādu tribunālu veidot, lai sarīkotu tiesu. Tātad tribunāla ideja ir reāla. Man gribētos, lai tiktu grozīti tā sauktie Romas jeb Starptautiskās krimināla tiesas statūti, taču tas nebūtu ātri, lai gan es uz to aicinu Eiropas valstis un starptautiskos partnerus, jo izmeklēt starptautiskus kriminālu noziegumus, agresijas noziegumus ieskaitot, ir normāls Starptautiskās krimināla tiesas darbs. Taču šobrīd mēs meklējam citu risinājumu, un varbūt īpašs tribunāls sadarbībā ar Ukrainu un starptautiskajiem partneriem būtu risinājums. Mēs esam pārliecināti, ka līdz gada beigām kopā ar Ukrainas prezidentu mēs nāksim klajā ar kopīgu piedāvājumu. Taču tagad mums ir pirmais līmenis. Mēs apkopojam pierādījumus, mēs gatavojam apsūdzības, un ar starptautiskajiem partneriem mums ir jāvienojas par tribunālu. Tribunal.